Vai esat pamanījuši tādu dīvainu parādību? Atnesat mājās augļus, bet pēc neilga laika pilna māja ar mazām mušiņām. Vienkārši tāda nepatīkama sajūta, ja kaut kur mušiņas lido, tad cilvēkam prātā iesēdies tas, kad jau tā kā tas produkts vai kas ir samaitājies. Briesmīgi. Daudz viņas parasti ir. Kaitinošās augļu mušiņas jeb drozofīles šķiet uzrodas no nekurienes. Viņas it kā uzrodas ne no kurienes, pat pilsētās, bet patiesībā ir tā, ka viņas visu laiku dabā kaut kur pastāv. Viņas jau no agra pavasara, kad, piemēram, barojas ar koku sulām, bet tad viņām tā attīstība ir tāda lēnāka, jo viņam īsti nav ko ēst. Rudenī, kad parādās šitie skaistuļi, ja, un parādās ogas, arī vasaras vidū, tad viņas intensīvi vairojas. Augļu mušiņas netiek uzskatītas par kaitēkļiem, bet drīzāk gan par nepatīkamām viešņām, kuras pirms ienākšanas pieklājīgi nepieklauvē pie durvīm. Ielido vienkārši pa logu. Viņas ir ļoti jūtīgas uz smaržām, un viņas no liela attāluma sajūt trūdošu augļu, pūstošu augļu smaržu. Ja neielido pa logu, mēs tos ienesam savās mājās kā Trojas zirgu, jo mušiņu izdētās oliņas noslēpušās uz bojātiem augļiem. Ar aci tās saskatīt nevar mušiņām garšo bojāti augļi. Viss, kas ir skāps un rūkstoši. Viņām vajadzīgs raugs. Rauga sēnes, un raugs ļoti labprāt dzīvo uz saldiem augļiem. Piemēram, uz āboliem, uz vīnogām, arī uz banāniem. Posts, ko tās var nodarīt, apēst vīnogas, ābolus vai arī sabojāt augļus un ātri vien radīt ar vien jaunas mušiņas. Bet vai šis mazais radījums pārnēsā cilvēkiem bīstamas slimības? Iespējams, ka pārnēsās arī kādu slimību un tādu varbūtību es neizslēdzu. Nē, cilvēku veseli viņi tiešām nevar ietekmēt. Ja ābols mazliet bojājās, ja viņam ir kaut kāda traumiņa, un ja viņš ir varbūt ar kaut kādu kraubu, tas nozīmē, ka viņš ir veselīgs cilvēkam. Ja viņš nebojājās, nepūst, tas nozīmē, ka ir neveselīgs. Tomēr patīkami nav, kā no mušiņām pēc iespējas ātrāk atbrīvoties. Ķert ar mušķermo. Vienkāršākais variants ir labāt visu ledus, ka tur viņas netiek labi. Vai arī... Veikalā var nopirkt vairāku augļu mušiņu slazdu. Šis ir viens no tiem. Atskrūvē vaļā, tas salok papīrīti, smaržo pēc ābola etiķi, un tad muši šeit pielīp klāt. Un šis slazds atkal ir ābolīts ar tādu saldu, smaržīgu šķidrumu. Un tad tajā ābolītī mušas pašas labprātīgi salāc iekšā un noslīkst. Ja nevēlaties tērēt 6 eiro par maisījumu, ko var nopirkt veikalā, šādu līdzīgu maisījumu var izveidot arī mājās. Paņem kādu sulu, vislabāk esot ābola sulu vai ābola etiķis. Un tam pievieno kādu trauku mazgājumo līdzekli vislabāk ar augļu garšu. Piepilina 1 līdz 2 pilītes un tad noliek tur, kur mušas pulcējās. Tūlīt pārbaudīsim, vai mazās mušiņas var noķert ar mušpapīru. Ir pagājusi stunda, un tūlīt skatīsimies, kāds ir eksperimenta rezultāts. Pirmais paskatīsimies to mūsu maisījumu. Neviena muša šeit nav. Tā, kas ir noticis uz mušpapīra? Aha, šeit gan mušiņas ir pieķērušās. Tas nozīmē, ka mušpapīrs darbojās. Bet vispareizākais risinājums ir atbrīvoties no bojātiem augļiem, un tad jau mušiņas pašas pazudīs.